Ja tas kungs nebūtu bijis ar mums, ir jāteic latvietim brīvajā pasaulē. Ja tas kungs nebūtu bijis ar mums, kā rakstīts 124. Dāvīda dziesmā. Ja tas kungs nebūtu bijis ar mums, tad, kad cilvēki pēc mums cēlās, tad viņi būs būtu aprijuši dzīvus, kad iedegās pret viņiem, pret mums viņa dusma. Tad ūdens mums būtu aplūdinājis un upes viļņi mūs aizskalojuši. Tad ūdens bangas būtu mums visiem pārvēlušās pāri. Slavēts, lai ir tas kungs, ka viņš mūs nedodeva viņu zobiem par laupījumu. Mūsu dvēseli ir izglābta, kā putns no mednieka tīkliem pārraut ir tīklu valgu un mēs esam glābti. Mūsu palīdzība stāv tā kunga vārdā, kas radīs debesis un zem. Mēs savu dziesmu varam pacelt dzimtenei, tāpēc, ka tas kungs mūs ir pasargājis un mūs ir izglābis un mums ir atvedis zemē, kas mums atļauj brīvi. Dziedāt ne šai zemē, bet mūsu dzimtenē un mūsu tēvu zemē. Tad tiem, kas dzimuši šai krastā, ir tiesības dziedāt savu tēvu zemē.
cienītais pravestkungs, diriģenti, dziedātāji, dāmas un kungi. Esat mīļi un sirsnīgi sveicināti 9. dziesmu dienā Garezarā. Garezara saime ar prieku sveic dziesmoto pulku, kas atkal pulcējies, lai dziesma skanētu dziesmulējā, lai dziesma skanētu dzimtenei. Mēs dzīvē sastopamies ar daudz dažādiem vārdiem un nosaukumiem, jēdzieniem. Te Garezarā mums ir vēja kalns, vidusskola, vecā vidusskola, Sprīdīši, Indrāni, Kalpaka māja, padome, administrātors Zemitāni, dziesmu leja. Mums, kas esam te dzīvojuši un darbojušies Garezarā, vasaru pēc vasaras, gadu pēc gada, katram šim vārdam ir savs īpatnis jēdziens, skaņa un noskaņa, savas atmiņas un prieks. Tie ir kā veci un uzticami draugi, zināmi, pazīstami, iemīlēti. Robertam Zuikam un citiem Kalamazū ļaudīm bija ideja, ka jātop pie Garezara dziesmu lejai un Garezara dziesmu dienai un tās tapa. Un te ir celts un strādāts un rakts un taisīts. Atbalsta sienas un pakāpieni gan dziedātājiem, gan klausītējiem. Mums šodien ir dziesmu leja. Yeah.
Thank you.
Oh!
Nākošās divas dziesmas, kas kaitēja man dzīvot un dziedot dzimu, ir ieviesusies maz kļūda. Tos diriģēs Rudolfs Kalnovs. Pēc tam sekos Līgo Jēkapa Graubiņa, ko diriģēs Andris Ūdris.
Oh!
mēs varam lūgt diriģentus. Uzredzēšanos Indu Nāpolē, viņš saka, lai iet. Uzredzēšanos ar to garazdurā pēc kāda laika. Paldies jums visiem, paldies dziedātājiem.